Vārds priekšā Kosta, tagad pats klausās, metiet pozīcijā. Un notur Zozolis riepu zonā. Tāpēc Zozolis Čānis sprukts. 1-0 Rīgas Dinamo vadībā. Atkal Rīgas Dinamo. Pret titulētāko viesu maiņu pret Čajāneku, Sušinski un Jašinu. 1-0. Ipas uzreiz viņš neriskē piespēlēt sotniekam. Jo varēja pārķert Rīgu pretinieku, mums tikai viens spēlētājs bija pie zilā slikts. Nežemīs! Aleksandrs Nežemīs panāk 2-0 Rīgas Dinamo labā. Dobrīd arēna Rīga izpūta Latvijās un lieliski nospēlē. Viss atkal, viss piecinieks. Gan Marsals Kosti, gan Roberts Petrovics pacīnījās aiz vārtiem. Pēc Kristaps Sotnieks izdarīs šo uzmetienu uz vārtiem, kuru atvairīja. Arī pārā! Un prāta uzbrukums! Kārziņš, Karija! Martins Karija apspēlē Roberta Ešu un rezultāts kļūst 3-0. Lauris Dārziņš un Martins Karija aizskrēja pret uzbrukumā. Lieliski Lauris Dārziņš piespēlē Martins Karija. Ļoti tehniski, Lauris. Ļoti augstas un izpēlētājs izreikinājās ar Roberta Ešu. Un, protams, arēna Rīga šobrīd. Un aizsver gan korēju. Un vai uzreiz Aleksejs Jašins, diemžēl, zaudējām iemetienā. Un Aleksejs Jašins atgriež cerības savai komandai. 3-1 kļūt rezultāts. Un treiz pēc iemetiena. Ļoti ātri, nevajadzēja laikam teikt, ka tas 3-0 obligāti jānotur. Tādā veidā tik... Trubačovs un 3-2. Jurijs Trubačovs ar patalmetienu. Samazina rezultātu starpību līdz minimumam. Jā, vēl jāspēlē 8,5 minūtes, 3-2 kļūst rezultāts. Jā, nu šis skās piediens tomēr vainagojās ar gūtajiem vārtiem un Jurijs Trubačovs. Cīņa par ripa aiz vārtiem. Šobrīd mēģina izraidīt ripārā. Neizdodās setrā par ripa Sants Kozoliņš. Kārsums! Un pēc rīka Rīgas Dinamo spēlēs nākamajā play-off kārtā. 4-2. Ar atsitienu no apkalps gribi ieslīdēja tukšos skā komandas vārtos. Un tas nozīmē tikai vienu. Rīgas Dinamo uzvar gan šajā spēlē, gan arī visā sērijā. 30 sekundes. Un tas ir arī viss. 4-2 uzvar 4. spēlē. Un 3-1 visā sērijā.